Kad uz sabiedriskās ēkas sienas parādās kāds liels uzraksts vai zīmējums, reakcijas parasti ir divējādas. Kāds huligānisms vai arī kāda māksla? Tūlīt redzēsim, vai šeit ir iespējams arī kāds kompromiss. Manuprāt, jau pagājuši jau vairāki gadi, pat varbūt gadu desmit, kad mums ir tā, nu, apkārt sabiedrība piedāvā vienveidīgas lietas. Un visi jau cenšas tagad šobrīd nu, tiekties uz kaut ko jaunu, zaļāku, veselīgāku. Nu, tas nav jaunums, ka pasaule iet postā. Un, nu, kad visi cenšas izmantot zaļāku tehnoloģijas, lai nu, nedzītu viņu pašrocību postā. Un piekritīšu, ka dažbrīd šīs zaļās tehnoloģijas ir mazliet dārgākas, bet viņas ir interesantākas, viņas ir ilgtermiņā, teiksim, noderīgākas. Un tie pāris gadi, kad visi sāks domāt, manuprāt, nu, ja paši nesapratīs, tad apstākļi piespiedīs. Lūk, šādas motivācijas vadīti, jauni uzņēmēji Liepājā uzsāka savu biznesu, piedāvājot saviem klientiem izveidot un izvietot dabai draudzīgas reklāmas pilsētvidē. Un pat labāk saviem klientiem viņi piedāvā trīs pakalpojumus un produktus – gan krāsainas, gan bezkrāsainas akvaprint reklāmas, antigrafitī salvetes un preclīdes produktu uzklāšanu uz dažādām virsmām, kur tas būtu nepieciešams. Viens no mūsu darbības virzieniem ir akvaprints. Tā ir videi draudzīga reklāma, absolūti draudzīga. Pats tapšanas process ir videi draudzīgs, jo šīs reklāma tiek uzlikta tikai un vienīgi izmantojot ūdeni ar ūdens palīdzību. Un arī, teiksim, visa šī te sagatavošanās procesa, arī paša šablona tiek griezta ar ūdeni. Un līdz ar to netiek nodarīts pilnīgi nekāds posts dabai, teiksim, salīdzinājumā ar kaut kādiem citiem reklāmas veidiem. Nu, cenšamies būt zaļi. Lai varētu uzklāt akvaprint jeb ūdens reklāmu, vispirms no klientiem tiek saņemts pasūtījums. Bieži ir gadījumi, kad klienti atsūta jau gatavas reklāmas paraugu. Taču tad, ja klientam nav skaidrības par to, kādu sava uzņēmumu vai produkta reklāmu vēlas redzēt sabiedriskās vietās, Green Reality dizaineri palīdzēs izstrādāt reklāmas vizualizāciju. Kad skaidrs, kādai reklāmai ir jāizskatās, cik lielai tai jābūt un kur tā tiks izvietota, ar īpašu ūdens strūklas tehnoloģiju no metāla tiek izgriezti reklāmas trafareti. Kad tie gatavi, komanda ierodas reklāmas izvietošanas vietā, izvieto uz asfalta segumu metāla trafaretus un ar spēcīgu ūdens strūklu rūpīgi izskalo brīvās vietas, tādējādi panākot, ka reklāmas saturs, nožūstot asfaltam, kļūst redzams. Vienkāršiem vārdiem sakot, asfalts reklāmas vietās tiek rūpīgi izmazgāts un uz netīrā asfalta fona informācija kļūst redzama. Pēc līdzīga principa uz dažādām virsmām tiek klātas arī krāsainās reklāmas. Šis te akvaprints bija visai, teiksim, pelēcīgs, grūti pamanāms. Viņš bija viegli pamanāms vietās, kur ir ļoti, ļoti izteikti netīri virsma. Šobrīd mēs piedāvājam akvaprintu, kas ir krāsains, ko var izvietot uz dažādām horizontālām, vertikālām virsmām. Teiksim, nav nozīmes, vai tas ir asfalts, vai tas ir brūģis, vai flīzes, vai kāda veida, teiksim, cita virsmas, vertikālās virsmas. Un mēs varam tur izvietot jebkādu veidu nepieciešamo informāciju. Mums ir dizainers, kas strādā arī pie telpiskuma, pie trīsdimensiju attēliem, teiksim, lai tā lieta kļūtu tādu, nu, interesantāk, aizraujošāk, lai nebūtu vairs tas ikdienišķais baneris, bet būtu kaut kas tāds, ka wow, nu, kad ir jēga paskatīties. Šobrīd līst lietus, kā redzat, vizualizācija, teiksim, vietām ir ēnas, vietām ir tāda tumšāka, gaišāka. Tas ir tāpēc, ka šobrīd, nu, ir mitrs gaiss un saskarē ar mitrumu šis te krāsojums, šis tonis, teiksim, viņš kļūst mīksts un viņi ir iespējams arī, nu, mazliet iznēsēt, bet tiklīdz, kad savs gaiss būs mazliet sausāks, tā viņš, teiksim, ir stingri atkal klāt pie virsmas. Pēc tam, kad šī reklāmas kampaņa mums beigusies, mēs atbraucam un likvidējam viņu nomazgājot nost ar kārče, ar augstspiedienu mazgātāju. Antigrafitī produktus uzņēmums pat labam Latvijā neražo, taču nākotnes plānos ietilpst cīnīties ar grafitī ķēpājumiem publiskās vietās ar Latvijā ražotām mitrām salvetēm. Šeit mēs esam ieradušies mola stāvvietā, un kā jau daudzās vietās, teiksim, nav retums, ir šāda veida zīmējumi, grafitī, tagi. Es jums nodemonstrēšu, kā mēs viņu notīram nost ar šīm antigrafitī salvetēm. Iepakojumā iet 25 mitrās salvetes. Ar vienu mitro salveti varam notīrīt līdz 2 kvadrātmetriem svaigu grafitī. Lūk, ar šādām metodēm Green Reality radošā komanda cīnās par tīrāku vidi un veido sabiedrībai saprotošu, pozitīvu un radošu vēstījumu, kas ļauj paskatīties uz dzīvi ar smaidu.